Mars, vai dar deixa para estrada aí das manas. Lovdien. Lovdien. Sveiks, Mārci. Sveika, Dac. Es atnesu. Es redzu, baronas nevisai devīgi atalgo savus nešarbus. Šajā tīrumā vairāk akmeņu nekā zemes. Jā. Kunga zeme nav nekāds medus rausis. Brauc vien! Es te kājām aiziešu. Labdien, labdien. Uz bodi braucāt. Jā. Bet ko tu tik bieži to meža mātiņu apciemo? Iemīlējusies, vai? Kā tev nav kauna? Tu taču zini, ka tēvs gatavo Mārci uz ģimnāziju. Redzi, viņš taču mācās algebru. Darības. Kurš pirmais aizjāstīt surierai, kura uzskučīm lakatīnu galvas, saņems balvu, daļās froilens skūpstu. Es arī gribu piedalīties darībās. Bet kāda būs mana balva? Jūs to skūpstīs tas, kur jūs pati izvēlēsties. Tas ir mans dēls, baron Lielskungs. Tas ir ļoti slikt, ka mūsu mežsargam aug bērnu bez bijāšana. Labrīt, baron kungs. Ā, šulmeistar! Vai jūs redzat to bildi? Tas taču ir jūs audzināms. Noņem cepuru, dēls. Tas nav labi, Mārtiņ. Tūlīt noņem cepuru un lūdzu piedošanu. Čenu roku lielkungam zem. Nu! Rani. Rani, Dars. Dzirdies. Dace, es vairs ilgāk tā nevaru. Kad mēs beidzot satiksimies? Tu atkal gribi saukstīties?
meistars, tā kā es taisu daudz brāķu. Katram mums savas bērts, Katrīna. Tikai labā gan nevienam savas asars nerādi. Jā, es esmu vienmēr apskaudis tev stipro dabu, Marta. Bet kad man uz rokām 4 gabali, ak, mīļā, lai vai cik grūti, bet bērni, tā taču ir laime. Tev ir viegli runāt, Marta. Tev ir vīrs un vēl tāds kā Kaspars. Kaspars, tev tiesa. Tas jau man liels atspaids. Jūs, Marta, tā jums pašai būs noderīga. Dzīvojiet veseli. Man gribētos, ka jūs padomātu, kāpēc aizgāja bojā jūsu Kaspars. Es jūs pamatu. Vai esat radinieks? Nē, dzīvoju kaimiņos. Es nekad nebija redzējis, kā cilvēks mirst. Kas tas ir nāve un kam tāda dzīve? Jūs teicāt padomā. Lūks tagad mācos, bet kā tam jēga? Beigsiet ģimnāziju, varbūt jūs ir par ieredni. Vai arī kalpos pie kādu komersanta? Nē, tas nav tā. Vajag būt kādam mērķim. Kā? Nu, iesim pie manis. Parunāsimies. Viņa nevar aizmigt. Tēt. Atvainojiet mani. Tu stulīs tātīt man pata. Labi, labi. Būs tev kasiciņa. Tik guli mierīgi. Paliec rociņu zem vaigam. Klausies. Pie zilzilās jūras, kur allaiš tik silts, ka cauru gadu var skraidīt pa smiltīm basām kājām, kur debes gaiša, gaiša, dzīvoja reiz maza meitenīte vārdā neaizmirstulīte. Oh.
cīnījām ar komerc padomniekumu. Bet tiešām arī jums patītās bērnībām rīmes. Es redzu, Kalniņa kundze, ka jūs ar vienu vēl neizprotat laikmetu dvašu. Mans neprātīgais brālis, viņas tēvs, jums talpos visiem iekvotēs tādu gaunu. O jā, viņš mūs lieliski audzināja. Apsveicu tevi, da? Paldies. Tu šodien esi tāds savāci, kā arī tev, kas patīkams būtu gadījies, vai nav tā? Neslēpšu. Šodien tu vari apsveikt arī mani. Pēc mēneša es jau būšu Londonā, bet pēc pusgada ar diplomu kabatā jau fabrikas galvenais inženieris. Paldies. Pats Vikes kungs laipni piedāvā vietu man savā firmā. Viņš tagad būvē jaunu fabriku. Čutas! Mateus Vikes kungs? Viņš šodien būs pie mums viesos. O! Ja tu zinātu, Dace, es sevi jūtu tik daudz spēka, ka es varētu iekarot visu Rīgu. Kur tad tu šo liktu? Gan es zinātu, ko to darīt. Es to uzdāvinātu tev, Dace. Vai nebūtu pārāk dārga, Balda? Labāk lūko. Palūdz krustmāti, lai viņa aicina ciemos arī Mārtiņu. Jūs taču esat bērnības draugi. Es nesaprotu, kāpēc viņš tev ir vajadzīgs. Nu labi, tava vēlēšanās man ir likums. Ieradies, Mateus Vikes kungs. Mademoiselle, jāsat nolēmuši lēkt upē, tad ieteicu izvēlēties labāku peizāžu. Te būs slikta slīkšana. Jā, jā, jā! Tu mani meklē? Nebaidies, meiteni! Man sauc Žans! Laidies lūdzu garām. Man tajā namā. Ak, tajā? Jā. Aber lūdzu! Tu, meiteni! Mēlsiet skuķi, Žani! Pavairāk esi ietēmpis. Ko tu meklē, meiteņi? Lūk. Kungi, atļaujiet man uzsaukt vēl vienu suminājumu. Mēs visi stāvam uz dzīves liekšņa. Nu pat mēs te dziedājām par zelta graudu sējējiem tautas druvā. Es paceļu šo pilno kausu. Atvainotās. Par vienu no viscēlākajiem Latviju tautas dēliem,
kas nepagurdams skaisa zelta graudu tautas tīrumā. Par augsti godājamo Mateusu Spikes kungu, kura spožais piemērs iedvesmo mūs dižiem darbiem. Ura! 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 Žēl neprot. Žēl. Kas nedejo, tas negūs panākumus tavu sabiedrībā. Ciemiņi no laukiem allaži goda vietā. Paldies jums, sveiks kungs. Māti, cik labi, ka tu šeit. Viss ceļus domā, kā es tevi atradīšu te pilsētā. Labi, sēries. Tu droši vien esi ļoti nogurus. Jā, es gāju un gāju. Rēt vēl joprojām nav izsudus. Paskatiet, patiešām burvīgs pārds. Jau jau kopš mazām dienām iemīlēsies Mārtiņā. Vai tu neliekas, ka arī Mārtiņš? Esi gan pat tālredzīgs, Albert. Gluži kā manu krustumā. Ko? Esi vatnes ciemu kukuli. Ko tu māc tur īko? Jāmeklē darbs. Darbs? Tā es nomiru. Paliku gluži vien. Viss ir Dieva rokā. Neviens nezina to stundu, kad viņš aicinās pie sevis. Šodien noliku vaiņa uz viena trādnieka kapa. Vecās kaulu miltu fabrikas.
Kaspars Saulītis. Krietns meistars, bet posts mums ar to dzeršam. Sāk paģirās rokas drebēt. Un tūdaļ nelaime klāt. Kad aždien saka, likteņa pirksts. Tas nav tiesa. Kas nav tiesa, jaunais cilvēks? Kas nav tiesa? Likteņus veido cilvēki. Lūkā, ko vēl sacīsiet? Tikai to, ka jūs apmelojat mirušu. Kaspars nekad nav bijis žūpa. Es viņu pazinu. Nekādu paģiru tur nebija. Viņš aizgāja bojā tikai tāpēc, ka saimniekam bija žēl izdot to nieka naudu, lai nožogot mašīnas ar prāžu sietu. Kaut gan viņš tika brīdināts, un pat vairākas reizes. Pats to zināt vislabāk, Svikas kungs, jo tā vecā kaunu miltu fabrika tā ir jūsu. Tā tad jūs esat nogalājis Kasparu Saulīti. Sadari gan viņam, tā ar vajag. Vai tu ievēroji, ar kādām acīm viņš raudies uz dakci? Prasnais vepras. Viņš domā, visu pasauli pa savu naudu nopirkt. Bet dakce, kad mēs abi dejojām, kaist kā uguns. Vai tu zini vārdi? Tu! Vārdi! Ko tu dari, vai tu esi traks? Vai tev prāt, Mārti, kā tu gadā? Nakts laikā. Es tevi lūdzu. Atnāc tūlīt pie lielā Kristapa. Jūtījā, tu vēlāk klusīt viņam atslīd man durvis. Kur tu tik vēlā naktī? Mārtiņš man gaida. Mārtiņš? Jā, nu, ja tu tikai zinā. Labi, es trīsreiz sasitīšu plaukst. Kas noticis?
kur te strādā. Klausies, neņem nu ļaunākais toreiz tā! Es gribēju jūs palūkt. Man šajā salungā ir atkal uzlikta strāte. Apžēloties visos par bērniem, man tak viņi četri gabali. Tad nevajadzētu tik daudz taisīt. Neviens nav vainīgs, ka tu tik slikti strādā. Nu kā tad slikti, ja papuls nekur neder? Obermeistar Lielkungs! Rimsties, Katrīn. Kauns skatīties, kā tu lokies viņu priekšā. Beidzot, tu! Ar lokām izrāvos, labi, ka krustmāca sataisījās visus. Nocinājums? Nē, tad tas ir. Tad iesim tur jau gaidu. Lai gan būs ļoti daudz ļauži, es tā uztraucos. Nu... Tas nekāds īsts. Es tas pirmo reizi. Iesim. Gimnazistēm nepietiek, ne? Neko neiebilis pret viņu runu. Labi, jau ir piņēm. Tie ir ļaunstrāvnieki, kas savā dienas lapā raksta par kādu tur šķiru cīņu un maitā jums smadenes. Bet es jums teikšu, ja turīgs tautietis atver pats savu tirgotavu vai uzbūvēja fabriku, ja latviešu krūtnieks ņem uz renti varona muižu, tas iepriecē sirdi katram no mums, lai tas ir būt. Pagākā, komersantu kungi, jo augstāk patceļas visa tauta. Jā, jā, mūsu kungi, ja tavs saimnieks patiešām pakēlā tautu, uzbūvēja sev piektālu namu tērbatu pielā. Bet es nu gan nejūtu, kā būt šim līdzi pacēlies. Kā dzīvoja pagrabā, tā tur arī palika. Vai būtu vēl kāds jautājums? Sakiet vien droši. Mēs centīsimies atbildēt. Man būtu viens jautājums par garīgām lietām, nevis tādas blēņas, ko te nu pat muldēja. Nu tā, tagad esot jauni laiki, ļaudis sāk runāt, ka vairs nevarētu ticēt sapņiem. Nu jā, nu, bet jā, es par sapņiem atpēdu ceptu zīru. Un otrā, vienā kaimiņa cūka izrok man sakļu dāzi, kad šie saka, ka tas nesot no zivīm, ka tā cūka tā jau esot pavisam.
Tātad jautājums, kas ir sapņi? Valstsirdīgi sakot, zinātņu vīri šo mīklaino parādību vēl nav pietiekami izpētījuši. Bet var jau būt, ka sapņos atspoguļojas mūsu cerības un ilgas. Jo cilvēkam jau allašķīk, kaut arī tikai sapņos, ielūkoties nākamībā. To simtus un tūkstošus dažādo jautājumu, ko zina no ļaužu mutēm mūsu sapulcē, var itin viegli sakopot vienā visu apverošā jautājumā. Kad pienāks beidzot tās jaunās un gaišās dienas rīts? Vai būs reiz tāda diena, kad arī strādnieku cilvēks varēs tikt pie cilvēcīgas dzīves? Tās gaišās nākamības vādā arī mūsu tautas labākie ļaudis ziedo visu savu spēku un pūles. Ko viņi nākuši? Jūs labi saprotat, ka nav viegli atbildēt uz visiem tiem jautājumiem, kas vien dienā nodarbina vienkāršo ļaužu prātus un sirdis. Varbūt jums šo to noskaidros dziesma, kurai vārdus devis nelaikā no mums aizgājušais dzejnieks Edvards Veidenbaums. Paklausīsimies to. Dziedās ģimnaziste Dace Strāma. Nāc un Dace. Liekas, es visu esmu aizmirst. Drošāk, drošāk. Viņa ir īstā vieta. Tur būs tādas šauras durtiņas. Pat antiksiet lapu sētās un projām. Tā, tādā
galvenokārt jautājums par dzīvības izcelšanos zemes virsū ir ieguvis zinātnisku izskaidrojumu. Iepriekšējās pārunās es jums jau stāstīju, kā pamazām veidojusies viss tā dzīvā un nedzīvā daba, kuras vidū attīstījies un dzīvo arī cilvēks, būdams tās sastāvdaļa. Un tomēr, kaut gan cilvēkam ir kopīgi senči ar visām dzīvām būtnēm zemes virsū, viņš nesalīdzinām atšķirs no tām. Jo tik tiešām, cilvēks ir pats sava likteņa veidotājs. Veidotājs un dabas ķēniņš. Ak, tu dabas ķēniņš. Es nezinu, ar ko tu to Jānis sevis piebūris. Ja viņi pasniec man to kafīkannu. Žani! Sēsti savā vietā pie loga. Kolodas viņas kopā ar sēdnieku staigā 11. numurā pa dzīvokļiem. Vajadzēs izklīst. Ejiet visi pa tām durvīm. Žanis un Ieva, lai paliek tepat. Ciemos atnāci. Un kas tāte? Tā ja viņa Līgava. Forma tev es nepiestāvu. Nu, nekas. Uz rudeni es domāju iestāties politehnikumā, un tad jau nesāšu arī citu. Jā. Kad tu brauks mājā? Arī. Man arī gribētu uzbraukt kopā ar tevi. Apciemot tēvu. Uz mājā. Jā, tu taču arī nemaz nezinu. Mani aicina strādāt teātri. Jā. Tāds. Pārmīnējā. Es arī drīz atgriezīšos. Sākšu mācīties strādāt. Un tad? Un ko tad? Tad es... Man tev jāsaka... Tad saki, tu atnāks man pavadīt uz staciju, ja? Ja būtu jums atļauts pavaicāt, inženiera kungs, vai Anglijā jums bieži nācās redzēt šādas mašīnas? Nē, puķi, tas ir jaunākais amerikāņu modelis. Ikes kungs ir tālredzīgs vīrs. Viņam sirds pavisam citā vietā piesieta. Zinu, vismaz redzēt, beidzamo reizi. Stiep, prom. Kā tu lāprāk pūtienas? Tu te šodien tā jāsteidzās? Uz satikšanos, vai? Varbūt arī uz satikšanos. Kas tev dar? Paklausies, Ieva, no visas tiesas, ar kādi arī zaļuma balle. Aiziesim, abi. Ko vēl negribēši?
Jau vakarā ģimnazijas kanclijā ienāca papīrs. Iedomājieties tikai no policijas. Jūs atļāvāties kādā sapulcē dziedāt dumpīgas dziesmas, ko sacerējis tas trakais students, kā viņi sauc? Vērnbaums, jūsu gaišība. Da, Vērnbaums. Tagad jūs redz teātrī aiz kulisēm kopā ar aktieriem. Jums vajadzēs taisīt izvēli, vai nu ģimnazija, vai arī, kā jums labāk tīk. Alla, es te ierdu ko iesto, ha? Viņš kā ir, ko? Brīži tu aizbrauks. Jā, es apciemos savējos un tad... Dac, man tik daudz nebūtu jāsaka. Tad saki ātrāk. Sveicinā. Piedod. Kārtliņu Ernestu. Nepazīst tādu jūsu labnitību. Ir jau paizdēs mūsu kārkoļu lielē. Jums bukstiņš nosmērējies, Jansone kungs. Izpeldināt, nomazgāt ventā. Vēl noslīgs, maita. Nē, noslīgs. Mēs viņam plūdiņu pasviedīsim. Nu, ko mēs ar viņu darīsim? Man jūs prasījums. Mēs jums esam jau skaidrojuši. Jūs augstam simtību un Vilkena punkts.
Ko te pomili vārds? Kam jums mans vārds? Mani te visi pazīst. Par kārkņi ar nesam arī sauc. Bet kartupeļus uz ārzemēm izvest neļausim. Krievijā 200 guberņās un ērāčā ļaudis mirst badā. Kam viņš ir? Ja es pareizi dzirdēju, jūs uzvēlēt Karkliņš. Nu un tad? Kas par lietu? Nu, daktur. Dzirdi, vai tu esi kūt vai traks? Atracīs to laiku. Sūta te ar tādiem dzīdaņiem, kam vēl piens uz lūpām. Un kur to tev galva, ja ar šitādām lietiņām bāzies pašā zupā iekšā? Ehi, ģimnāzija, ko jums tur māca? Kas jūs tāds? Ko jūs darā? Ņemiet šit! Ai! Labātā, lai pats svētais gars nedabu rokā. Saprati? Palaidies! Arvien vēl neatzīstaties. Turpināsit liekties, ka jūs uz Ventspili sūtīja Rīgas sociāldemokrāta centrus. Vai jūs pazīstat šo cilvēku? Sūtīju no laukiem. Paldies. Jūs tik laba. Es atnācu atvadīties. Es tagad strādāju teātrī. Mūsu teātris izbrauc viesizrādēs uz vici. Kas jums skaiši? Vēstuļi vēl ar vienu nav un nav. Galīgi man aizies. Sakiet, jūs droši vien zināt, vai ir viņa tur Ventspilī kas noticis, jā? Apmierinieties. Lai kas būtu noticis, Mārtiņš jūs neaizmirsīs. Ja jau laižat vaļā, tad... Atdodiet man to vēstuli. Ha? Vēstuli. Tā ir personība. Es tikai nepagūtu to nosūtīt. Ak, jā, pavisam piemirsu. Ļoti interesants sacerējums par tēmu mīlestību līdz nāvei. Jūs ir lasījāt, paklausīties, īsta poēzija. Kad vien domāju par savu nākotni, tā vienmēr saistītā ar sapņiem par tevi, Dace. Nē, tas nav. Ah! Man liekas, ka būt ar tevi kopā, tā ir vislielākā laime pasaulē. Atdodiet! Nepatiešām lieliski, vai ne, Pavilken? Vakaros, kad mēs šķīrāmies, es vēl ilgi atcerējos,
katru tavu vārdu, tavu acu skatienu, viņa ir laikam blondīni šī jūsu dāce. Padodiet, kā jūs drīkstiet? Jūsu uzvešanās kļūst pārāk trokšņa, viena cienīgais Romeo. Vai pareizāk sakot, Vērtera kungs, mēs jums nesakām ar dievu, bet uz redzēšanos. Izvediet viņu uz ielas un atlaidiet uz visām četrām pusēm. Lorīt! Jau nav cilvēki! Jā, to mēs zinām. To nekas vairs nesaist ar veco sabiedrību. Es veidojusies vienīgi uz eksploatācijas pamatiem. Tas ir sacīts par strādnieku šķiru. Las tālāk. Paši darba un dzīves apstākļi to organizē. Liek tam domā. Dod iespēju tam iznākt politiskās cīņas arenā. Veiklāk. Vakarā izbrauksim pazvejot. Lai iet. Tu pieraksti. Es tulītai prom. Labi. Uz kurieni? Uz kuģi piestāt. Vai atbrauks? Nu, redz, kur straumas jaunkundze atbraukusi. Tā, vai bija? Tā. Labdien. Veiks, Taubert! Kā tu gadījies te ventiļi? Pieņemsim atbrauc apciemot radiniekus. Jā. Man drostali. Paskatīs, varbūt viņš sēž zali. Mārtiņš, teatrī? Te joko. Runā, ka viņam klājoties grūti. Es ne brīnums, cik ātri šis zēns nogājā. Tūlīt jūs uznākšanas traumas, jaunkundze. Turies es eju. Tu pasaki man, vai Jēzupas iela tālu no šeitas? Pasaules galā. Nu, tad es tevi tomēr palūkšu. Pēc izrādes tu man sameklē fūru, man izbraukšu uz tevi, ja? Naktī! Tādos džungļos es tev nelaidīšu. Ar kādām tiesībām? Laimīgi. Bet vai es drīkstu zināt, kā jūs vārds? Vai nedrīkst? Nu, varas saukt par Fedotu. Jūs zināt, krievi, mēs tā sakam vārds. Fedot, Danietot. Es domāju, tot! Nē, nē, saprotu man pareizi. Es vēlos, lai tu kļūtu mana sieva. Es esmu fabrikas galvenais inženieris. Tu ievērojama aktrise. Kopā mēs sasniegsim vispožākos dzīves kalngalus. Es nolikšu pie kājām visu, par ko sievieti viens spēj saprot. Jo es taču
mīlu tevi dāc. Nē. Ābol kantums. Es nekad nebūšu jūsu sieva. Nu, ko tu esi atradusi tai Mārtiņai? Arī mēs bijām draugi. Bet tagad kārtīgs cilvēks viņam pat roku nesniegs. Kur man pieturiet? Tālāk es braukšu vien. Tu esi galīgi bez prāta. Kā pie tādā vai dzirdat? Nu? Uz vietas. Nekas nemainās. Vienmēr būs tāpat kā tagad. Mēs nekad nešķirsimies. Tu nekur neaizbrauksi. Un man nebūs jāiet zaldātos. Tā visa nav. Mēs vienmēr būsim kopā. Tāds. Simtām reizes dienā es glāstīšu tavus matus, tavus rokas. Simtām reizes dienā es saukšu tāds. Un tu atbildēsi. Tu būsi pie manis. Vienmēr. Vai tiešām tas nenotika? Es nespēju iedomāties, kā tu varēsi būt zaldā. Tik ātrs un nepaklausīgs. Mierā! Uz vidu! Skatīt! Jūs augstabdībdība! Pirmas lots rekrušpēc jūs pavērzotādīgi! Es sveiktu, vai
Iesot, karavīri! Man mēs sargadēls! Tieši tā! Man pēc tam vēl saulēnieks! Tieši tā! Te jums izdīst to spītību un dullumu no galvas! Vēlreiz! Atkārtom! Vēlreiz! Atkārtot! Apkārt! Marš! Vēlreiz! Atkārtot! Dārgais, es skumstēju un skaitu dienas, cik vēl palicis līdz tam brīdim, kad tu atbrauksi. Arī dakteris tevi gaida. Rīgā tagad ļoti nemierīgi. Jūs jau zināt, dakter, strīkojam ceturto dienu. Sievs no rīta līdz vakaram kvern žutas pagalmā, bet sviķis ne acis nerāda. Par to, ko solīja pagājušā mēnesī, nemaz vairs nerunā. Piedzinuši pilnu fabriku ar gardavajiem. Te ņirgājas. Kā tas posts reiz beigsies? Bet ko nu gan es saku? Par 35 kapīkām dienām vairs nebūsim ar mieru. Tad kaut vai lai nosit. Tik un tā gals klāt. Tad jau labāk uzreiz. Ņemt un uzkliegt sievām, dauziet visu lupatās. Vismaz sirdi atveldzēt. Bet tagad. Nu rīt no rīta atkal sanāksim visas pulkā pie kantūra. Ko lai es saku Džutas sievām? Sakiet Džutas strādniecēm, ka pats galvenais šodien ir neatkāpties no savām prasībām. Izturēt. Es uzskatu, ka akciju sabiedrībā ir jāpilda savi solījumi. Viņas jau sen ir iemācījušās aust uz jaunajām stellēm. Un vilcināšanās par algas pielikumu nekādīgi nav attaisnojama. Bet zināt, jaunais cilvēk, ja jūs domājāt tikt uz augšu un arī turpināt strādāt mūsu firmā, jums vajadzēs pamatīgāk iekalt komercijas ābeici. Iet un sakiet tam sievam, ka nekādu pieliku nebūs.
Henry, valde liek paziņot, ka nevar apmierināt jūsu prasības. Ja neesat ar mieru strādāt par to pašu, varat saņemt aprēķinu. Aprēķinu neņemsim! Aprēķinu neņemsim! Valde uzskata, ka jūsu atalgojums ir pietiekami liels, un es tur nekā nevaru līdzēt. Tīlēj pamēģins pats kādu nedēļu tam kastēkam izdzīvot. Sirska sviķa kungam esot ķīķa meita, tās uzturām mēs vēl 15 kapeiks pieliksim, nav žēl! Jā. Un pamklēm arī no tā pašā prēķina! Algas grāmatiņu paturam. Dabūsi savu pasi iecirknī. Nākošā! Anna Hauptmann! Ir labākā!
viņi grib mūs pa vienai dabūt nos no ceļa. Ņems un aizsūtīs pa etta pus pagasiem pēc dzīves vietas, bet šitas paliks aiz restēm. Neņemiet naudu! Grindelsus Feniksus saki krustālu mennestam, ka policists Aleksandrs Dārzā džūta smēķiešus tik. Pilsētas jūs būsiet drošībā. Lūdzams, nekaviet laiku. Es nesaprotu, kādēļ gan man būtu jābrauc jums līdzi. Tagad nav īstais laiks tādiem nolūkiem cienītā. Ja jūs zināt, kas man te iekšā. Šodien es neprasu atbildi, man vienīgā vēlēšanās jūs glābt. Man nav daļas par jūs jūtām. Es nekur nebraukšu. Tā? Es jau teicu, man patīk tepat Rīgā. Dieva dēļ, pats esam lokā! Dieva dēļ! Jūs? Jūs? Vēl neesat aizbraucis? Ja es gribēju apciemot. Neieteicu. Jums šeit nav ko darīt. Ja, bet es nesaprotu. Pārunāsim tās lietas pie manis, muižā. Lūdzu, uz mežu muižu. Jūsu ekscelence, šis negaidītais dumtis visa pilsētā pūvja parā. Apzinoties savu
atbildību. Cerams, jūs nebūsiet aizmirsuši, ka rīt ir viņa ķeizeriskās majestātes dzimšanas diena. Tā vienmēr ķeizaram padivīgā Rīgas pilsēta atzīmēs augstā valdnieku godadienu pēc reglamentā. No rīta uz visiem namiem valsts karlaks. Jūsu ekscelence! Izpildīt! Es pats braukšu pārbaudīt. Jūs varat iet. Karas spēka daļas ar telegramu no visām nometnēm pacelt ar trauksmi. Uz kurien mēs braucam? Uz Rīgumu. Ko tad tur? Protams, lai kalpotu caram un tēvzemei. Biedri! Visa Krievijas strādniecība! Vērojušu cīņu! Cildina kritušos! Un novēr jums uzvaru! Mēs ticam, ka latviešu proletariāts kopā ar visas Krievijas proletariātu beidzot radīs tikvaranu organizāciju, kas nolauzis sprandu cara pārvaldībai un kapitāla varai. Lai dzīvo latviešu proletariāts! Amen! Kungus, kas vēķi glasē! Šķērbī papūtīm atpīvanus piātrus! Zemē kundīvo trāvās un piātrus! Ar savus brāļus pamaitā un pēc! Zemē kundīvo trāvās un piātrus! Ar savus brāļus pamaitā un pēc!
trīs rindā, es teicu! Sasklēt tos net vidū! Viņa ekscelenci atļaus arestantam salaulāties kanclējā pirms izsūtīšanas par etapu. Diemžēl šeit ceremonijai mēs varam atļaut tikai dažas minūtes. Arestanti pošas ceļam. Es došu rīkojumu, lai ievēdē līga vaini. Ievēs! Leipzakt. Kāds tu man liels izaudz? Drīz vairs nevarēšu aizsniegt pat sekuru, kad gribēsies paplēst aiz matu. Mūsu tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums parādus armijas. Cik tu esi skaista, Rīga uz darbu. Tev nav augsti. Tu nebaidies. Tas jau nekas. Mēs tāpat vienmēr būsim kopā. Kā tagad. Jā. Tagad mani bērni noskūpīt viens otru.